Re! Viss ēters ir te! 2022. Gads mums visiem nesis daudz pārbaudījumu. Ar šādām pārdomām sarunu par šo gadu kultūrā sāk Latvijas Nacionālā mākslas muzeja direktore Māra Lāce, jo karš Ukrainā raisīs daudz pārdomu un emociju. Mēs esam izcīnījuši piemnekļu karus, mēs esam atbrīvojušies no pagātnes rēgiem, mēs esam ārēji vizuāli atbrīvojušies, bet te ir jautājums, vai mēs esam iekšēji atbrīvojušies. Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā par otro visapmeklētāko izstādi atjaunotās Latvijas laikā kļuvusi latviešu klasiķa ainavu glezniecības meistara Vilhelma Purvīša 150. Jubilejas izstāde. Bet muzeja kopumā šogad ir panākuši, ka tajos ir atgriezies apmeklētājs. Tas patiešām ir ļoti nozīmīgi, jo vienbrīd šķita, ka mēs esam ļoti lielu daļu skatītāju zaudējuši. Nē, tas tā nav. Šajā gadā mēs esam kļuvuši no vienas puses neiecietīgāki, dusmīgāki, bet mēs esam kļuvuši arī tolerantāki, empātiskāki un vairāk spējīgi just līdzi. Jā, tāds pretruna gads. Ja mēs runājam par vizuālo mākslu lielākā mērogā, tad es tomēr ļoti gribētu atzīmēt Latvijas dalību Venecijas bienālē, kas šogad noritēja visai atzīstami un spoži. Ja mēs runājam par šīm vērtībām, tad, protams, pavisam noteikti ir jāizceļ Vilhelma Purvīša izstāde Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā. Nu, un šobrīd vēl joprojām ir skatāma Imanta Lansmaņa mākslas darbu izstāde. Un, protams, ir skatāma izstāde Latvijas Bankas simtgadēju veltītā vērtību zīmes. Laikā, kad Latvijā katastrofāli trūkst izstāžu zāļu un vēl joprojām tālāk nav pavirzījies jautājums par laikmetīgās mākslas muzeja celtniecību, apstājusies arī Latvijas Nacionālā mākslas muzeja izstāžu zāles arsenāls rekonstrukcija. Tāpēc muzejs šogad savā darbībā izvēlējies izcelt tieši personību nozīmi mākslā. Visos laikos mākslinieks kā personība, mākslinieks kā radītājs, mākslinieks, kuru nodarbina tās problēmas, kas ir viņam apkārt. Un mēs redzam, ka mūsu mākslinieki ir bijuši gana aktīvi un gana empātiski, lai mēs varētu viņiem par viņiem arī runāt, kā par ļoti, nu, teiksim, izcilām personībām. Un tā ir bijusi mūsu, teiksim, nu tāda šī Latvijas Nacionālā mākslas muzeja misija. Šis gads vairāk ir netik daudz tādu lielo virsotņu gads varbūt, vai lielo tādu jaunu sasniegumu gads, cik vairāk ir tiešām šis te process un tā situācijas apjēgšana. Galvenais, kas ir vajadzīgs domāšana, ir vajadzīga domāšana un iegūt savu veidu harmoniju sevī un citos. Gudru un tālredzīgu visus plašās kultūra telpas attīstību nākamajā gadā vēlot Anete Lesīte un Andris Priedītis Latvijas televīzija.